Un jāsaka, šajos te attēlos, tajos glābšanas riņķos ir norādīti šie te fiskālais un monetārais atbalsts, bet kas ir svarīgi, tos nedrīkst summēt, jo tie faktiski lielā mērā pārklājās, jo šis te monetārais var būt arī kā atbalsts no šim te fiskālam valdības tātad piedāvātajiem atbalstam. Un ja mēs skatāmies, nu tad jau no šiem te skaitļiem varam redzēt, ka mēs te runājam par tiešām par miljardiem, par ļoti lielām summām, kas ir nu tad nākušas talkā kustināt ekonomiku. Un arī, ja mēs paskatāmies uz nākotni, tad nu šis te atbalsts faktiski turpināsies arī, lai atjaunotu izaugsmi, tad tas jau ir Eiropas nu, tātad kopējā politika, tad atbalstīt Eiropas Savienības arī valstis un Eirozonas valstis šo te sniegt šo te atbalstu, lai mēs varētu nu, teiksim, turpināt tautsaimniecības izaugsmi. Tā, es atvainojos. Ja mēs paskatāmies uz tādu galveno, droši vien makroekonomikas rādītāju iekšzemes koproduktu no izlietojuma puses, tad mēs redzam, ka šeit attēlā ir divi gadi parādīti, tad 2019. un 2020. Tad, nu, protams, ka 2020. Covid dēļ ir redzami krietni kritumi, lai gan nu, salīdzinoši jāsaka, ka nu, iepriekšējā vēl finanšu krīzē, tad 2008. 2009. Gadā šis te kritums, protams, bija lielāks un pat sāpīgāks, bet šajā gadījumā situācija ir pavisam cita, citi iemesli krīzei un jāsaka, ka tautsaimniecība ir šobrīd tomēr bija vairāk sagatavota šai faktiski krīzei, tā bija iepriekš attīstījusies krietni līdzsvarotāk nekā toreiz pirms finanšu krīzes. Bet salīdzinājumā jāsaka, ka ar citām valstīm šis te mīnus 3,6% iekšzemes koprodukta kritums tomēr ir pat jāsaka salīdzinoši mazs, nu tās piemēram valstis, kuras daudz vairāk kurām šie te pakalpojumi daudz spēcīgāk, kuram vairāk ir, nu, tiksim, turismu svarīga darbība, protams, ka tām šī te ietekme bija vēl lielāka. Un ne tikai tas, par vēl dažiem faktoriem es parunāšu vēlāk. Un ja mēs skatāmies no šīs te izlietojuma puses, kas tad ir veidojis šo te būtiskāko kritumu iekšzemes koproduktam, tad tas ir privātais patēriņš. Nu, protams, mūsu iedzīvotāji visu tēriņi šajos te ierobežojumu situācijā krietni samazinājās. Un jāsaka, ka nu, radās faktiski tādi sen vai reti lietoti tādi jauni jēdzieni, kā neiespējamais patēriņš vai atliktais patēriņš un tam pretī šie te piespiedu uzkrājumi. Tātad pat tad, ja ienākumi nekritās vai pat auga, nu šīs te iespējas tērēt bija ierobežotas, jo tā īstus veikaliem, teiksim, aiziet nevarēja un īpaši tādas lielākas pirkumas veikt bija grūtāk. Jā, šajā laikā, kas ir, protams, samērā loģiski, ka pieauga vairāk tirdzniecība internetā, nu tad nu, šī joma. Bet jāsaka uzreiz, ka bieži vien tas savukārt nozīmē, ka tie pirkumi vairāk tika veikti ārzemēs. Jo iereiz pasūtīt internetā, tad vairs šī te distance varbūt nav tik nozīmīga. Runājot par citām komponentēm, tad, protams, ka valdības patēriņš līdz ar atbalstu auga, un tas bija faktiski vienīgā izlietojuma sastāvdaļa, kas uzrādīja pieaugumu. Investīcijas, kas interesanti, faktiski saglabājās iepriekšējā gada līmenī, tās ne pieauga, ne samazinājās,
No vienas puses, protams, ka bija ziņas par investoriem, kas šajos nenoteiktības apstākļos iesaldēja savus investīciju plānus. Nu, tātad iepriekš tie bija doma varbūt attīstīt biznesu, kaut ko celt kādu jaunu rūpnīcu, bet šajos nenoteiktības apstākļos nu, nolēma uzgaidīt. No otras puses, protams, ka viens no iespējamiem valdības, teiksim, stimuliem, kā sildīt ekonomiku, ir tātad arī šie te veikt valsts pasūtījums, tātad investēt infrastruktūrā un tā tālāk izmantojot bieži vien arī Eiropas Savienības fonda līdzekļus. Nu, tātad no otras puses bija šis te nu, tāda aktīvāka darbība faktiski no valdības puses mēģinot nu, tātad piedāvāt šo te aktīvāk atbalstu un sildīt ekonomiku ar caur šiem te investīciju plāniem. Kas interesanti par eksportu un importu, tad te, nu, diena ir divas faktiski tādas pasaules pakalpojumi un preces un pakalpojumi, protams, kā es minēju, tad ierobežojumu dēļ saruka straujāk, tad visi pārobežu lidojumi samazinājās, gan biznesa, gan turismu braucieni, un tas atspoguļojās gan mūsu tātad eksportā, gan mūsu tātad turistu piesaistē, gan arī importā, nu, mums pašiem mazāk dodoties ceļojumos vai biznesa braucienos. Savukārt preces bija daudz stabilāka, bet precēm šī te dinamika faktiski, nu, varētu pat teikt, ka samērā labvēlīga, ko es vēlāk parādīšu arī eksporta struktūrā, kā tas izskatījās, kur lielā mērā bija divi faktori, kas vēl palīdzēja uzturēt šo te preču eksportu. Tā bija kokrūpniecība, tad ar koksnes produktiem un graudu eksports, cik 2020. Gadā graudiem bija rekorda augsta raža, tad lauksaimniecībā un attiecīgi bija iespējas šo te preci arī vairāk pārdot ārzemē. Ja mēs paskatāmies uz iekšzemes koproduktu no nozara dalījuma, nu, tātad te ir labi redzams tas stāsts, ko es minēju par pakalpojumiem, protams, ka šie te dramatiskākie kritumi ir šajā te pakalpojumu segmentā. Tātad ēdināšana un viesnīcu sektors, tad māksla izklaide un arī transports. Par transportu gan jāsaka, ka tā bija nozara, kas jau faktiski arī pirms pandēmijas nu, nonākšanas mūsu dienas kārtībā bija tāds samērā nu, tāda nīkuļojoša attīstība, faktiski lielā mērā šī te samazinoties jau kādu laiku, samazinoties gan naftas produktu, gan ogļu pārvedājumiem, kas ir, nu, ko ietekmē gan vienkārši, teiksim, kurināmā paražu maiņa pasaulē, vairāk atsakoties no šīm te oglēm, gan arī, protams, ka ļoti būtisks faktors ir Krievijas kravu samazināšanās, Krievijai daudz aktīvāk veicot šos te pārvadājumus pašiem savās ostās un attīstot savas ostas. Savukārt, būvniecība, nu, pateicoties šiem te investīciju projektiem, faktiski bija viena no retajām nozarēm, kura auga arī pandēmijas laikā. Lauksaimniecība, kur es minēju gan šos te graudus, gan mežestrādi, tad arī šī nozara bija ar pozitīvu bilanci, bet nu, tātad pakalpojumu nozaras tātad, nu, tiešām bija ar ļoti būtiskiem kritumiem un ar lieliem riskiem, protams, uzņēmumu darbībai un iespējamiem bankrotiem. Ja mēs paskatāmies, kā šie te devumi
izskatās no izlietojuma pa gadiem, jau ņemot vērā arī pašu šo te komponentu svaru, tad arī te mēs varam redzēt, ka no tā tad visbūtiskākais, no šis te negatīvais devums bija privātajam patēriņam. Tātad tas bija lielā mērā tas galvenais faktors, kas samazināja iekšzemes koproduktu. Un ja mēs runājam tā, jau paskatāmies tādā ceturkšņu sadalījumā, tad redzam nu, to kritumu, kas bija 2020. Gada otrajā ceturksnī, tad trešajā ceturksnī bija tāda jau uz nu, tāda vasaras faktiski mēnešos bija tāda neliela attēla par ar, nu, izaugsmes atjaunošanos. Tad ceturtajā ceturksnī jau pamazām sākās atkal šie te ir jaunie ierobežojumi, jau daudzi jau bija, nu, teiksim, lai no vienas puses daļa jau uzņēmumu faktiski bija pielāgojušies, ļoti daudz attīstījuši varbūt arī kādas iespējas attālinātiem pirkumiem vai pat pakalpojumus sniedz attālināti. Tomēr, nu, šie te ierobežojumi nāca ar vien jauni un skāra jau ar vien jaunas jomas. Līdz ar to, nu, šis te ceturtais ceturksnis jau bija tāds samērā vājš izaugsmē, un pirmajā ceturksnī jau mēs atkal pieredzējām kritumu. Otrais ceturksnis šobrīd sadalīt detalizētais izvērsums vēl nav pieejams, bet ir ātrais novērtējums iekšzemes koproduktam, un tas atkal uzrāda faktiski no tādu straujāku izaugsmu, jāsaka, ka pat straujāk nekā mēs arī prognozējām. Un runājot par šīm te prognozēm, tad te ir ievietota boksiņā arī Latvijas Bankas jūnija prognozes, protams, mēs šobrīd strādājam jau pie jauniem pieņēmumiem, ar jauniem operatīvajiem datiem un šīs te prognožu piedāvāsim jaunas jau prognozes trīzumā. Kā jau es solīju, paskatīsimies nedaudz, kā izskatās eksports, un šeit ir divi attēli, vienā ir preču eksports un vienā pakalpojuma eksports. Nu, tad, kā jūs redzat, tad pakalpojumu eksportā ir būtiski kritumi, faktiski saglabājoties visu šo pandēmijas ciklu. Savukārt preču eksportā situācija ir krietni labāka, un īpaši pagājušā gada otrajā pusē preču eksports bija krietni aktīvāks un palielinājās gan šie te graudu eksports, tad lauksaimniecība un pārtika, gan tad koksnes un mehānismu elektroierīču pārdošana. Un arī šobrīd faktiski preču eksports ir tas, kas lielā mērā balsta šo te kopējo eksporta izaugsmi arī šogad. Lielā mērā saistītā nozare, tātad runājot par preču eksportu, rūpniecība, apstrādes rūpniecība, un te nedaudz ievadam tā atšķirība starp un jauna aktualitāte, faktiski šīs te inflācijas kāpums. Šajā gadījumā gan ir runa vairāk par ražotāju cenām, bet tātad ar dzeltenā līkne ir rūpniecības izlaide, kas ir fiziskā apjoma indeksa, tātad bez cenu ietekmes. Un šeit mēs redzam, ka tam ir gana stabila, laba izaugsme. Savukārt, ja mēs aplūkojam apgrozījumu, tad šis te kāpums ir pat ļoti straušs. Nu, tad lielā mērā šī te atšķirība ir skaidrojama ar cenu pieaugumu. Un ja mēs paskatāmies vēl dziļāk, tad jāsaka, ka aktīvāks ir šis te apgrozījuma pieaugums tieši eksportā. Tātad šīs te eksporta cenas
eksporta vienības vērtības indeksi aug gana strauji. Un jāsaka arī, ka straujāk nekā iepretim importa vienības vērtības indeks, kas nu, ir faktiski tāda laba ziņa, ka tas uzlabo tirdzniecības nosacījumus. Bet, protams, jautājums par cenām ir jau nedaudz cits un plašāks, tieši runājot par inflāciju, bet to mēs arī vēl apskatīsim. Kas notika darba tirgu ar nodarbinātību? Nu, protams, krīze bija pamats gaidīt arī šajos darba tirgus rādītājos kritumus, savukārt bezdarbam pieaugumu. Un jā, arī te mēs redzam nozaru sadalījumu par to, ka tāda pakalpojumu sektorā šis te darba ņēmēju skaits, nu, kritums bija nozīmīgāks. Savukārt bezdarba līmenis, jāsaka, ka varētu pat uzskatīt, ka saglabājās pat samērā stabils. Jā, protams, mēs redzam, ka sākoties pandēmijai bezdarba līmenis ir šis te zilais stabiņš ir gājis uz augšu, bet pie tik nozīmīgas ietekmes faktiski varēja būt vēl sliktāk un lielā mērā tomēr šis te valdības atbalsts, dīkstāvus pabalsti un iespējas uzņēmumiem tomēr turpināt darbību, nu, palīdzēja saglabāt šo te bezdarba līmeni, neļaujot tam pieaugt pārāk strauji. Runājot par finansēm, tad šajā laikā mājsaimniecību kreditēšanā faktiski iezīmējās tādas pozitīvas izaugsmas tendences, nu, kam arī ir vairāki faktori, un nu, iespējams biežākais tas ir, ka, teiksim, īpaši runājot par mājsaimniecībām, ka šis te attālinātā, jaunā attālinātības ēra mudināja daudzus pārdomāt, nu, arī jautājums par savu dzīves vietu, un izvēloties varbūt, ja reiz ir iespēja strādāt attālināti, tad meklēt dzīves vietu kādā klusākā, tālākā, varbūt no pilsētas vietā, un tātad šīs te nekustamā īpašuma tad sektors faktiski šajā laikā bija tāds diezgan aktīvs, tad neraugoties uz krīzi, pieprasījums pēc jauniem mājokļiem bija samērā liels, un tātad arī interese par aizņēmumiem bija pieaugoša. Savukārt pretējā joma, tātad noguldījumi, jāsaka, ka, protams, ka līdz ar šiem te tēriņu ierobežojumiem, nu, bieži vien šī te nauda nogulās kontos un gaidīja tēriņu, jaunas tēriņu iespējas. Līdz ar to arī iekšzemes noguldījuma dinamika bija šajā laikā pieaugoša. Jā, kā solīju, tātad inflācija, jā, ja mēs atceramies vēl pagājušā gada sākumu, tad lielā mērā tad enerģijas cenu samazinājuma dēļ, nu, kas lielā mērā saistīts tad arī ar naftas cenu sarukumu, mēs piedzīvojām pat deflāciju, tad cenas sāk samazināties, bet savukārt šobrīd, nu, tātad situācija ir pilnīgi pretēji pamainījusies un cenas šogad, nu, inflācija tātad arvien kļūst niknāka un šīs te cenu kāpums ir arvien vairāk jūtams, nu, jau vairs ne tikai kādās degvielas cenās, bet, protams, jau atbalsojas visdažādākajās citās precēs. Plus vēl, nu, noteikti visi tie, kas ir mēģinājuši šajā laikā, ko būvēt vai labiekārtot mājās, tad ir noteikti pamanījuši arī būtisku pieaugumu gan būvniecības materiāliem, gan sadzīves tehnikai. Nu, un tātad arī šīs te
siltumenerģijas un tā tālāk cenas aug. Un visticamāk turpinās arī augt, nu, tāds pīķis varētu tikt sasniegts gada nogalē, un tad jau šī inflācija varētu mazināties, bet tātad mazināties pieauguma temps, bet par deflāciju mēs šobrīd nerunājam. Runājot par nākotni, šobrīd jāsaka, nu, protams, ka starp šiem te esošajiem izaicinājumiem neapšaubāmi, nu, pandēmija joprojām ir tā, kas diktē dienas kārtību, un šobrīd, nu, jums skolotājiem to laikam šajā brīdī sajust visvairāk, kad tuvojās 1. septembris, un ļoti daudz neziņas par to, kā būs, kā varēs šo te mācību procesu veidot, un ļoti daudz dažādu saspīlējumu un neapmierinātību. Protams, tas ir pandēmija neatkāpjās, un ir skaidrs, ka jau rudenī mums ir, domāju, jāgatavojās faktiski kādiem jauniem ierobežojumiem. Protams, jautājums un ir, kādi būs šie ierobežojumi, vai tie būs atbilstoši tam, kā šobrīd tiek solīts, vai tomēr šie te saslimstības rādītāji būs sliktāki. Nu, tas ir tas, ko arī mēs kā prognozētāji līdz galam, nu, protams, nezinām, neesam neviens mēs gaišreģi, bet, nu, tas ir, protams, ka tāds būtiskākais risks arī runājot par prognozēm. Nu, vismaz mēs esam samērā, nu, tā kā piesardzīgi par rudens šo te sezonu, un domājam, ka, nu, šī te piesardzība arī no maisaimniecību tēriņiem saglabāsies, neziņa būs gana augsta, nu, tātad nekādu šajā gadījumā, nekādu tur tādu būtisku iekšzemes koproduktu uzlabojumu mēs, protams, ka neprognozējam. Bet ņemot vērā jau manis minētos arī visu dažādos finanšu atbalsta instrumentus, tad nu, nākotnē gan šī te izaugsme varētu tad pakāpeniski būt. Protams, liels jautājums par to, kā mēs šos arī atbalsta instrumentus izmantojam, kur mēs tos lietojam, vai mēs vienkārši apēdam, vai tomēr investējam, un vai tam būs kāda atdeva nākotnē. Vēl no tādām jaunām aktualitātēm, nu, jā, protams, ir jauna aktualitāte, tā ir Baltkrievija, tātad šie te saspīlējumi ar bēgļiem, un arī sankcijas, un arī tas ir šobrīd diezgan liels tāds neziņa sāvots par to, kā šī situācija attīstīsies, jo Eiropa arī šobrīd apsver dažādas sankciju veidus, un nu, grūti pateikt šobrīd, cik lielā mērā tas ietekmēs arī Latvijas uzņēmējus. Nu, šajā brīdī mēs, piemēram, skatāmies, īpaši analizējam par to, kā varētu ietekmēt kokrūpniecības uzņēmumus, jo bija viens no, tātad, no šīm te jomām bija arī, nu, tātad uzņēmumu tāds liegums atsevišķiem Baltkrievijas uzņēmumiem tātad eksportēt savu kokrūpniecības koksnes produktus. Un kādēļ šāds attēls, tas nav nejauši šīs te sumbras, ja Eiropas bizons, tas ir Baltkrievijas nacionālais dzīvnieks. Tādēļ šāds vizuālais noformējums. Vēl no tādiem jaunumiem jāsaka, nu, kas arī liek pārdomāt, kāda būs šī te attīstība nākotnē, būvniecības kartelis, nu, tad šie te karteļu dalībnieku darbības ierobežojumi, kā arī jau pieminētā būvniecības izmaksas skāpums, nu, tas varētu arī bremzēt kādas investīciju projektu ieceras, jo, protams, ja daļa no jau šobrīd plānotājiem investīciju, nu, tātad plāniem ir šīs te aplēses par izmaksām, tad tās šīs te izmaksas cenu kāpuma dēļ, protams, ka
ka sadārdzināsies un viens otrs investīciju projekts ar to varētu tikt arī bremzēts vai arī pat nerealizēts. Nu, nemaz nerunājot par šo te būvnieku karteļa ietekmi, par to, kas vispār varēs veikt šos te pasūtījumus. Nu, it kā novērtējot no būvniecības viedokļa, šī te karteļa ietekme nav tik nozīmīga, nu, tādā būvniecības daļas jomā, bet, protams, ka zināms saspīlējumu konkursos ar to visu varētu veidoties. Bet no tādas ilgtermiņa attīstības viedokļa faktiski šī te situācija, nu, ir labi, ka vismaz kas tāds ir nācis gaismā un nu, tiks aplaustis tā spārni, nu, kādai tādai stagnējošai attīstībai, kur kāds, nu, kāda grupa spēcīga uzņēmumu vada faktiski kontrolē situāciju un bremzē konkurenci. Kā jau es minēju, protams, ka pie jauniem izaicinājumiem, nu, esošiem jauniem ir šobrīd arī cenas, par to šīs te cenas pieaug. Turklāt, nu, jau kopš pandēmijas sākuma ir ļoti dažādas problēmas ar dažādu izejmateriālu komponenšu pieejamību un konteineru izmaksām un to pieejamību. Tātad, nu, ļoti daudz ražotāji saskārās ar dažādiem, nu, nespējot, nu, atsevišķas komponentes, īpaši elektrotehnikas vai elektrisko tātad iekārtu ražošanā, visdažādie mikročipi kļuva par globālu deficītu, bija problēmas ar metālu pieejamību. Un tā tālāk, tāda ražojošajā sektorā ir gana daudz joprojām dažādu izaicinājumu, ko risināt. Un vispēdzot no tiem maniem, kas šķita tādi aktuālākie šobrīd, tad ir palicis gads līdz Saeimas vēlēšanām, kas arī no tādu prognožu veidošanas viedokļa, nu, rada šaubas par to, cik, nu, cik šis te nākamā, piemēram, gada budžets, nu, varētu būt sabalansēts, vai nebūs lieku patēriņu, cenšoties, nu, tātad uzrunāt savus vēlētājus vai piešķirt kādus papildus līdzekļus, lai, nu, gūtu zināmu tādu atbalstu no vēlētājiem. Nu, tādi bija, tāds ir mans skats uz tādām tiešām ātrā pārskrējienā uz tautsaimniecības aktualitātēm. Tagad mēs varētu pāriet pie jautājumiem, un šie ir jautājumi, kas tika atsūtīti jau pirms semināra. Jāsaka, ka laika gan nav daudz izvērst ļoti tādas plašas atbildes, un katrā ziņā, ja mēs runājam par diviem pirmajiem punktiem, kas ir par nodokļu politiku, tad es noteikti neesmu tas īstais eksperts nodokļu politikā, īpaši jau runājot par jaunajām izmaiņām, kas vairāk, nu, ir tātad vesela grupa jauno izmaiņu, bet no droši vien galvenās ir par šo te sociālās apdrošināšanas iemaksām, tām mazākām algām. Nu, šīm izmaiņām jāsaka, ka tādas, nu, lielas makroekonomiskas ietekmes nav, līdz ar to man kā makroekonomistam droši vien aktuālāks ir drīzāk šis te pirmais jautājums par kopumā, par nodokļu politiku. Nu, jāsaka, nu, tādā ļoti, ļoti ātrā atbildē, kas man šķiet, nu, tādas divas svarīgas lietas šajā jautājumā ir pirmkārt, ka nodokļu politikai būtu jābūt tomēr tādai stabilākai un prognozējamākai, jo ja katru gadu vai pat vairākas reizes gadā tiek mainīti spēles noteikumi, tad veikts kāds nodokļu izmaiņas, tad, protams, ka uzņēmējiem strādāt šādā nenoteiktības vidē
kad atkal kaut kas cits ir jāplāno un jārēķina, nu, ir grūti. Un šī te nodokļu politikas stabilitāte man šķiet tiešām viens no tādiem svarīgākajiem jautājumiem, nu, ko vēlētos redzēt attiecībā uz nodokļu politiku. Ja mēs runājam par struktūru, tad, protams, man kā ekonomistam tuvāk būs tie virzieni nodokļu politikas grozījumos, kas uzlabo konkurētspēju. Nu, tātad tie varētu būt vairāk darba spēka izmaksu, tātad mazināšana, tā skaitā, protams, darba spēka nodokļu sloga mazināšana, kas varētu samazināt arī šos te izmaksas ražotājiem un attiecīgi viņu iespējas pārdot par pievilcīgāku cenu arī eksporta tirgos. Savukārt, kas attiecas uz patēriņa nodokļu mazināšanu, tad jāsaprot, ka tas iegums var nebūt tāds cerētais, jo tas nedod nekādas priekšrocības pašu ražotājiem, tad, nu, cena samazinātos, ja samazinātos, un kā rāda vēsture, tad nemaz tā cenu samazināšanās nav tik naska, ja, piemēram, to pašu pievienotās vērtības nodokli samazina kādai atsevišķai preču grupai, nu, tad tas nesniedz priekšrocības ražotājiem, jo par importu, nu, ja nāks maksāt to pašu nodokli. Tātad šajā ziņā būtu svarīgs šis te konkurētspējas uzlabošanas virziens. Helikoptera naudas plusi un mīnusi. Atkal tāds samērā plašs droši vien jautājums, bet jāsaka, ka starp plusiem droši vien tādai ātrai naudas izkaisīšanai ir šī te iespējama ātrā ietekme uz tautsaimniecību. Nauda, nu, teiksim, nonāk tautsaimniecībā un atkal var veikt šo savu aprites darbu un palīdzēt, nu, tādā krīzes bedrē ātrāk aktivizēt tautsaimniecību. Savukārt, nu, mīnus ir, protams, ka šie parasti rīki ir vairāk tādi, nu, tādi noēšanai, tāda vairāk ātriem tēriņiem, nevis kaut kādām investīcijām, kurām tomēr būtu arī kāda laba atdeve arī nākotnē pievienotās vērtības veidā. Par aktualitātēm ekonomikā un inflācija, tātad mēs jau parunājām. Savukārt divi jautājumi par ārējo parādu, nu, droši vien vairāk ir runa par valdības parādu. Par norakstīšanas iespējām, jāsaka, nu, norakstīšanas iespēju nav faktiski tikai var būt pārfinansēšanas iespējas, bet, nu, parāds nav brālis un parāds ir jāatdod, un, protams, ka to var veikt tikai no teiksim, valsts vai budžeta, ja mēs runājam par valdības parādu, vai ja mēs runājam arī par šo te privāto sektoru, tad arī no uzņēmumu rīcībā esošajiem ienākumiem, no tā, ko viņi nopelna, tad, ja, investējot iepriekš aizņemtās šīs te finanšu līdzekļus. Bet viens attēls, lai mēs varētu uzskatāmāk redzēt šo te valdības parāda dinamiku. Nu, kā redzat, šeit ir tā kopš 2007. Gada un, protams, ka ļoti labi var redzēt iepriekšējās finanšu krīzes laikā, cik būtiski strauji tas pieauga. Nu, vēlāk jau faktiski šī te absolūtā summa varbūt tik daudz nemazinājās, bet iekšzemes koproduktam straujāk augot, protams, šīs te attiecība pret iekšzemes koproduktu nedaudz samazinājās. Nu, un, protams, ka ir arī 2020. Gadā par 6,5% punktiem palielinājās valsts parāds, un jāsaka, pandēmija vēl nav beigusies, un tiek lēsts līdzīgs apjoms vēl arī, nu, teiksim, 2021. Gadā, un redzēs, kā būs nākamajos gados. Un
vēl bija minēti šie te jautājumi. Es atlasīju arī noteikti ieteikt ielūkoties makroekonomika LV vietnē, kur gan es, gan mani kolēģi ļoti daudz piedāvā dažādus rakstus un blogus par visdažādākajām tēmām. Un šajā sarakstā es ieliku tās nu, jau no iepriekš minētajiem jautājumiem tēmas, kas varētu meklēt papildu informāciju, tiešām noteikti vērtīgi būs vērtīga informācija. Man laikam par šo būtu viss laiks, tā ir kā ir. Tieši tā sākumā tehnisko problēmu dēļ nozaktās minūtes, Agnes, paldies, perfekti.